turpināsim ar ieskatu Latvijas televīzijas jaunajā sezonā. Jā, programmā būs daudz jaunumu un viens no tiem ēterā jau šo svētdien pulksteni 21:20. Tas ir šovs mana dziesma. Un šorīt pie mums šovu producenta Ilze Jansāna un arī vadītāja Dagmāra Leganta. Labrīt! Paldies, ka kā grēsti pie mums. Dagmāra, kā ir atgriezties televīzijā? Kādu laiku nav būts šeit? Nu, nav būts, jā, bet jāatzīst, ka ir labi atgriezties. Un arī darot šo darbu, sapratu, ka, nu, ka patīk. Patīk. Tā televīzija ir tas savs šarms un temps un dzīve. Jā, patīk. Un jauns pāris jūs esat televīzijā kopā ar Inter Rešetinu. Kā sastrādāties ar viņu? Labi, jā, patīk, ka mums atsēt TV pāris. Kas? Un ir labi sastrādāties patiesībā, jā, ir jāpaslavē Inters, ir ar viņu forši. Mēs nebijām pirms tam strādājuši kopā. Nu, bija tā kā redzēts un pazīstams un runāts ir kopā, bet strādāt ir pavisam savādāk. Jūs var droši vien zināt, cik svarīgs ir tas plecs, tas cilvēks blakus, lai viņš tevi dzird, lai viņš klausās, ko tu runā. Lai viņš... Tajā brīdī, kad aptrūkst, tas runājumais, jā, lai pārņem. Un jā, lai pārņem un otrādā, ka... Glābj viens otru vai guži pretēji pabaksta. Jā, mums ir arī kāds video ar Inter Rešetinu. Jā, viņš nevarēja šorīt atnākt. Jā, bet viņš ļoti gribēja. Viņš ļoti gribēja un viņš asartīja lielisku sveicienu. Jā, tad mēs tuliņi arī varēsim apskatīties. Jā, mēs varam skatīties. Mēs būsim atpakaļ, neiet tālu, jo mana dziesma nav aiz kalniem. Es nevaru lauzt, tas nav iespējams, jo visam vienmēr jābūt līdzsvarā. Ir jaunas dienas, sākums ir taitās, jo ir tevi sauc kā sākums. Apskaidrība nāk, bet skaidrāks nekas nekļūs, kāpēc nemirs tāds viss. Beidzot skaidrs, taču kaut kas tevī mītu, nezīni, kas notiek tā, lai pārtulkošos. Brīdinājumus jau vēlāk teici, tu es nojautu. Raus! Jā! Pārsteidz Inters ar šādu solo, jo nu, tas tomēr dziedāt paredzēts bija raidījumi tā kā dalībniekiem, jā, spēles dalībniekiem, bet Inters paņēma uz sevi šo. Paņēma uz sevi šo mirkli un man liekas, viņš izdarīja to labi, viņš izturēja līdz galam. No, viņš izturēja brīnišķīgi, mēs visi bijām patīkami pārsteigti, bet Ilze, kā radās vispār ideja par šo šovu? Latvijas televīzijai tieši šāds, tieši šajā sezonā ir vajadzīgs. Par to jājautā programma direktorē Janesim Jonovai, jo tas cilvēks, kurš nopirka šo formātu, bija tieši šī programma daļa. Bet es esmu ļoti priecīga, ka tāds formāts ir, un manuprāt, tas ir kaut kas pilnīgi jauns, kaut kas pilnīgi nebijis. Un kā mēs ar Dagmāru tikko vēl no rīta runājām, ka tā ir tāda jauna lapa vispār. Tas, kas man pašai strādājot pie šī projekta, bija vislielākais savā ziņā pozitīvais šoks, bija tas, ka mēs latvieši īstenībā esam riktīgi forši. Nu tā, ka riktīgi forši. Mēs smējamies, paskatīties bildēs. Ja atceramies, kā jums pašiem gāja, man liekas, ka skatītāji varēs jūs pašas redzēt pilnīgi jaunā amplua ar ideālām balsīm. Visi dalībnieki teica, nē, bet mēs jau nedziedam, es jau nezinu. Visi dzied, visi pirmajā raidījumā, visi dzied. Un pat, ja nezinu vārdus. Pat, ja nezinu vārdus dzied. Toms Bricis spridzina tādas joksņu, tādas replikas nāk ārā, kuras nu, rīta panorāmā man vispār nekad nevar dzirdēt. Un arī, nu man liekas, ka tādā nu, ziņu raidījumā tur par visiem cikloniem. Bet, jā, bet ziņu raidījumā nav arī dots nu, tik daudz. Tu nevar tā izpausties. Nav tik daudz ļauts, manuprāt. Un, nu, to neviens nepadod, jā. Izrādās, Reinis Ošinieks ir ārprātīgi labs dejotājs, par ko mēs arī varēsim pārliecināties daļēji. Bet kā tas rezultāts, tā kā plānots arī, ir pietiekami krāšņi spilgti un būs ko redzēt, vai varbūt ir lietas, kas tomēr neizdevās kā gribējās? Man liekas, ka tas rezultāts ir pat tā kā labāks, nekā mēs vispār varējām sagaidīt. Šāda atbildes gaidīja. Jo, nu kā, nu, es nezinu, man kaut kā ir laikam ļoti veicies līdz šim televīzijā, jo nu, arī šajā projektā tie visi atslēgas cilvēki, kas bija salikās tik forši, nu, vadītāji, piemēram, Inter Rešetins, Dagmāra Leganta, abi divi, nu, tādi forši. Jā. Dalībnieki izrādās ļoti forši un atraktīvi. Mums tiešām ir gan visas televīzijas sēs, gan visi pārējie, kas piedalījās atkal tālāk nākamajos raidījumos. Mums kopā bija 60 dalībnieki. Tiešām katrs raidījums ir forši, katrs ieraksts liekas, ka šitas ir vēl labāks kā iepriekšējais. Un ārprāts, un kā var vispār būt tik super forši, kolosāli cilvēki pie mums, kas tiešām smējās, joko, ņemās. Grupa pavadošais sastāvs arī, viņi izdarīja vienkārši fenomenālu zvēru darbu.
mēs skaitījām, ka viņi ir nospēlējuši aptuveni kaut kur ap 300 vispār dziesmām, dziesmu fragmentiem. Un Daumantam Kalniņam tas viss bija jānodzied. Un Daumantam Kalniņam un Lilutai Alsbergai tas viss bija jānodzied. Nu, grupai tas viss bija jāiemācās un teiksim, tehniskās kompānijas. Nu, jebkurš patiesībā komandas, tas ķēdes posms bija vienkārši super ideāls un izdarīja visu maksimālo, ko tajā brīdī varēja izdarīt. Un tāpēc arī ir rezultāts. Dagmārs, tad citu, kas ir vieglāk vadīt šovu vai piedalīties šovā? Man pat liekas, ka es jūtos labāk vadītājas lomā. Jo tad, kad tu piedalies, tad atkal ir nu, skatoties kā kādā redījumā. Es zinu, es atceros, piedalījos pirms jums Dejora zvaigzes. Nu, man tas bija nu, tāds stress katrā reizē, ko tu riet uz tās skatos ņemt un dejot un tev kaut ko vērtē un skatās. Un tāds atraukums. Un tu liekas vadītājiem, tu vairs tu kaut kā atnāc un tu tā kā... Nu, tā kā pie stūras tu viņu vadi un tas ir... Man liekas, ka ir vieglāk tā. Dagmārs, kā bija tev piedalīties? Man bija brīnišķīgi lielā mērā pateicoties vadītājiem, kas mums tiešām tā jāsaka uzkurināja un iedvesmoja. Bet Dagmārs arī zinām, ka dzīvo Spānijā. Nu, šis ir viens no projektiem, kas ir tevi atvedis uz Latviju. Bet vai dzīvojot Spānijā arī dungo latviešu dziesmas? Nu, es jau tur visu laiku nedzīvoju. Tur es nezinu, kaut kā Dzeltenajai presē ir izdevies uztaisīt tādu fantastisku stāstu par to, kā es esmu visu pamatus un aizbraukus. Nu, re, ka šeit pat vēl esmu pat tiešraidē. Nu, tā kā... Pat tik agri no rīta esmu spējis atbraukt, tā kā, laikam jau tas stāsts vairāk ir dzeltenai presē nekā realitātei. Bet kā tad ar to latviešu dziesmu dungošanu? Latviešu dziesmas dungoju, nu, gan ārzemju, gan latviešu. Ir man tādas vecās labās patīk, un, ko es tā vairāk zināju. Nu, tas droši vien tās, kas ir dziedātas un dungotas. Bērnībā, jā, nu, skolas korī, jā, patriotiskās, man, jā. Jo man vecmāmiņa dziedāja. Tās patriotiskās dziesmas, nu, un tad visādas jumpravas, otras puses. Es domāju, ka raidījumā cilvēki vispār dzirdējas diezgan daudz dziesmu, kas jau ir latviešu dziesmas piemirstas mazliet. Wow, šitā arī bija. Jā, mums bija tāds viens raidījums, kurš tieši bija par un ap spēka dziesmām. Un tad tajā bija tā, ka, jā, šitā dziesma, un mēs klausāmies ar intervju un pilnīgi tā kā zosā. Jā, tas bija tāds, ka zosā. Jā. Un sapratām vēlreiz un atkal, ka tās latviešu dziesmas ir daudz un viņas ir skaistas.